Dermatoloģe daktere Anda Apine, Veselības centra 4 filiālē dermatoloģijas klīnika strādā kopš 2013. Gada. Vācijā apguvusi flebologa specialitāti, absolvējusi Rīgas Stradiņu universitātes, tālāk izglītības fakultāti dermatovenenoloģijas specialitātē, ir iegūta arī kosmētiķis kvalifikācija. Padziļināta darba pieredze iegūta Latvijas un ārvalstu klīnikās. Daktere savā darba ikdienā palīdz risināt tādus jautājumus kā akūtu un hronisku ādas slimību diagnostiku, ārstēšanu un profilaksi, ādas slimību un veidojumu diagnostiku, ādas un nagu sēnīšu slimību diagnostiku un ārstēšanu gan ar medikamentos, gan ar lāzer tehnoloģiju palīdzību, ādas virālu un bakteriālu slimību diagnostiku un ārstēšanu, alerģisku ādas slimību diagnostiku un ārstēšanu, kā arī asinsvadu veidojumu likvidēšanu, paplašinātu ādas asinsvadu ārstēšanu ar lāzeri un skleroterapiju putu tehnikā.